Jā, sveika, Laura, un sveika, skatītāji. Tiešām Polijā vēlēšanās ļoti aktīvi balso, un vairāk nekā tas bija pirms 4 gadiem. Turklāt balso ne tikai poļi pašā Polijā, bet arī lielā poļu diaspora ārzemēs ir ļoti aktīvi šajās vēlēšanās, un to var just pēc lielajām rindām. Šeit Varšavā, kur esam mēs, te uz lielāko atbalstu cer opozīcija. Tā ir šī opozīcijas izveidotā koalīcija, ko vada bijušais Polijas premjers Donalds Tusks, un tie ir vēlētāji, kas dzīvo lielajās pilsētās, kuri ir cilvēki ar augstākiem ienākumiem, arī vairāk izglītotie. Un savukārt par varas partiju balso ļoti liels skaits lauku apvidos dzīvojošie, arī mazpilsētu iedzīvotāji, arī gados vecāki cilvēki, bet arī ģimenes ar bērniem. Un lūk, ko mums teica vēlētāji, kad jautājām viņiem, kādēļ viņi izvēlējušies tieši balsot par pašreiz pie varas esošajiem. Lūdzu, video. Jo viņi ir atbildīgi un palīdz cilvēkiem. Iepriekšējā valdība tos bija atstājusi novārtā, bet viņi palīdz bērniem, invalīdiem un kam tik vēl ne. Vispār šī ir līdz šim labākā valdība. Lielākais atbalsts, kāds līdz šim ir bijis. Premjers, prezidents, tādēļ viņus atbalstām. Valdošās partijas sociālo politiku kā galveno izšķirīgo argumentu, kas liek nobalsot par viņiem atkal, šeit min daudzi. Arī Alisa, kurai ir 2 bērni, saka, likuma un taisnīguma ieviestie pabalsti viņai ir ļoti noderīgi. Jo viņi man šķiet visatbilstošākie. Tomēr vairums mūsu aptaujāto šeit Varšavā atzīst, ka balso par opozīciju. Ir ļoti kritiski noskaņoti pret esošo varu un negrib ticēt prognozēm par likumu un taisnīgumu vēlreizēju uzvaru. Ak, Dievs, pat negrib par to domāt. Tas ir tik šausmīgi. Es patiešām ceru, ka tā nenotiks. Jo 8 gadus viņa valdīšana jau ir bijusi, un manuprāt, tas nav bijis nekas labs Polijai. They didn't do anything good for Poland, in my opinion. I don't want to think about it. Es negribu par to domāt. Tā būtu katastrofa. Tāpēc, ka viņi ir grāvuši Polijas tieslietu sistēmu, viņi ar visiem ir sastrīdējušies kā karā. Par Donaldu Tusku es esmu par pārmaiņu vēju. I have a easy life. Mana dzīve ir viegla, tad, ja uzvar mana partija, pilsoniskā platforma. Tad es kā sieviete varu justies brīva, un kā sievietei man tas ir svarīgi. Jā, un tieši arī tiek prognozēts, ka sieviešu skaits, kas ieradīsies balsot šajās vēlēšanās, varētu būt lielāks nekā tas bija iepriekš, jo daudzas sievietes protestē pret to, ka Polijā ir stingrākie abortu aizliegumi Eiropā. Laura? Jā, Odita, bet līdz ar vēlēšanām notiek arī referendums. Saklūdzu, par kādiem jautājumiem tas ir un kāda ir nozīme šim referendumam? Referendumā, jā, ir referendums ar 4 jautājumiem, 2 no tiem ir par migrantiem, par to uzņemšanu un arī par to, vai ir jānojauc žogs uz Baltkrievijas robežas ar Poliju. Un vēl ir jautājums arī par dažu valsts īpašumu pārdošanu un par pensijas vecumu paaugstināšanu vai nepaaugstināšanu. Jāsaka, ka opozīcija šo referendumu ir aicinājusi boikotēt, jo uzskata, ka nav nekādas jēgas šiem 4 jautājumiem, jo gal galā neviena no partijām arī nav plānojusi neizpārdot valsts īpašumus Polijā, ne arī celt pensijas vecumu. Žogs jau ir uzbūvēts, un migrantu problēmu ir jārisina. Nevar vienkārši pateikt, nē, mēs neuzņemam, ja mēs gribam palikt Eiropā kā poļi, piemēram, šeit saka opozīcijas atbalstītāji. Un tādēļ šis referendums, uz ko cer opozīcija, ka šis referendums nesavāks vajadzīgo balsu skaitu, lai atzītu, ka tas vispār ir noticis. Bet vai tā būs vai nebūs, to mēs redzēsim vēlāk, tikai jo balsošana šeit
vēl turpināsies līdz 9:00 pēc Polijas laika. Un, nu, kas zina, šajā referendumā vēl var atnākt nobalsot daudz, un piemēram Bialistokā, kur tieši ir tas reģions, kur robežojas ar Baltkrieviju un kur bija milzīgi migrantu uzbrukumi, tieši tur nāk balsot ļoti daudz cilvēku. Laura? Jā, paldies, Odita. Tātad gan parlamenta vēlēšanas Polijā, gan referendums turpinās. Gaidīsim jaunākās ziņas no Oditas atkal panorāmā.